Jau 14 gadus Ventspilī ir tradīcija godināt labākos pilsētas skolēnus, kur atestātā nav zemāka atzīme par 8, un kuriem ir teicami rezultāti centralizētajos eksāmenos. Viņiem piešķir gada skolēna titulu, kuri šogad bija 6, un visi viņi ir pirmās ģimnāzijas absolventi. Tie, kuriem tikai mazliet pietrūka līdz titulam gada skolēns, bet viņu atestāti tik un tā ir skolu, pilsētas un, protams, vecāku lepnums, saņēma Ventspils pilsētas pateicības rakstus. Man motivācija bija vēlme pierādīt sev, kas to tiešām varu. Tas bija galvenais, jo man it kā mācības padevās, bet, nu, teiksim, tā es biju paslinks. Gribējās pierādīt sev, ka es tomēr varu saņemties un arī pacīnīties par šo gadu balvu. Un, protams, arī bija vēlme tikt augstskolā, kur nemaz nav tik viegli tikt iekšā. Tā ir augstas prasības. Jā, pastāsti par nākotnes plāniem. Kur tad? Nu, man nākotnes plāns aizstās ar medicīnu, konkrēti Rīgas Radiņu universitāti. Es tiku budžetā, par ko esmu ļoti priecīgs. Smagais gada darbs atmaksājās. Nu, bija laiks arī atpūsties, bet nu, daudz arī nācās mācīties, saprotams. Es nezināju, kurā augstskolā tieši es gribu iestāties. Tad es domāju, ja man viss atzīmes būs tik labas, es varēšu iestāties jebkurā, kurā es pēc tam vēlēšos. Nu, un tad, kurā augstskolā? Es iestājos Ventspils augstskolā biznesa vadībā. Отличник это такое, ну, понятие довольно условное. Отличник это просто, ну, такой как бы стиль жизни. Оно вот, если получается, то оно получается. Как бы, и это сам процесс, это все так живут, просто у кого-то получается меньше, у кого-то больше. У меня получается больше, поэтому ну, такой результат. И, конечно, остается время и на отдых, и на учебу, и на все остальное. Vairākiem no viņiem paliek arī laika nodarboties ar sportu. Par to absolventi pastāstīja Ventspils domes priekšsēdētājiem un Ventspils izglītības pārvaldes pārstāvjiem. Ventspils mērs pēc tradīcijas sirsnīgu sarunu laikā mēģina noskaidrot no pilsētas saimniekiem, tā skolēnus sauc Aivars Lembergs, viedokli par vietu, kur viņi izauga, mācījās un iegāja vēsturē. Es esmu lepnis un lepni vecāki un skola un neapšaubām pilsēta visa. Un man ir prieks, viņi izauguši faktiski nu, citā pilsētā. Ja? Un taisnība direktora šodien to pieminēja, ka viņiem bērna pilsētiņa, tas ir pats pa sevi saprotams, olimpiskais centrs pats pa sevi saprotams, ledus hali, vieglētīgs manēža, teatrnams jūras vārti, pārvenes bibliotika, šī bibliotika, tāda, kāda viņa tagad, tas viņiem ir, nu, tas, tā viņi, tādā viņi ir izauguši, ja, tā kā, nu jā, viņi ir jaunās, modernās Ventspils, nu, līdzgaitnieki, jā. Jau pieaugušos jauniešus atnāca apsveikt arī viņu vecāki. Pateicoties viņu audzināšanai un atbalstam, Ventspils teicamniekiem ir ļoti laba starta biļete. Pateikt paldies Lembergu kungam, mēs esam pieraduši vienmēr, kad piepildās viņu solījumi, bet manā gadījumā piepildījušies ir arī viņu vēlējumi. Jo 95. gada 31. māja rītā, kad Edgars dzima, tad dzemdību nodaļā virmoja neliels satraukums, jo visi gaidīja slimnīcā ierodamies Lembergu kungu. Nu, un Edgars bija pusstundu atpakaļ kā piedzimis, ka tiešām viņš ieradās un apskatīt aparatūru, kura bija slimnīcā iegādāta. Un mediķi viņu aicināja pie aparatūras, bet viņš pagriezās pret Edgaru. Un viņš bija tikko nomazgāts, sapucēts. Un pirmais ciemiņš, kur viņš sastapa, tas bija Lemberkungs. Un viņš jau tajā brīdī vēlēja, lai puisis izaugtu par gudru, lai skola, vecāki un pilsēta ar viņu vēlāk varētu lepoties. Sešus Ventspils skolēnus, kuri ieguva gada skolēna titulu, apbalvoja ar naudas prēmiju 215 eiro apmērā, un astoņus skolēnus, kuriem izsniedza pateicības rakstus, apbalvoja ar naudas prēmijām 75 eiro apmērā.